Viņš runāja, ja vecajā darbā bija daudz labu, brīnišķīgu apsolījumu, tad jaunajā darbā ir vēl lielāk un vēl labāk līdz ar Kristu. Dievs grib, lai mēs pieķeramies tiem apsolījumiem. Dievs grib, lai mēs redzot savā priekšā problēmu, lai mēs zinām, ka mūsu ceļš nebeigsies ar problēmu. Mūsu cīņa nebeigsies ar problēmu. Mūsu ceļš nebeigsies ar lielu jautājumu, kur ir Dievs un ko viņš dara. Bet viņš beigsies ar apsolījumu. Un viņš to sauc par lielu un dārgu apsolījumu. Lielu un dārgu apsolījumu. Lai jums ar to būtu daļa pie dievišķās dabas. Halleluja. Velns grib, lai mēs baidamies uzticēties Dievam. Dievs grib, lai mēs novērtējam šos viņu milzīgi lielos un dārgos apsolījumus un uzticamies viņam. Bībelē ir divi veidi, kā Dievs piepilda savus apsolījumus. Viens no veidiem ir, ka viņš tagad vienkārši stāv mierīgs un skaties. Es to izdarīšu. Un parasti tās ir tās reizes, kad viņš tagad cenšas tev apstiprināt un atklāt to autoritāti, kāda tev ir Kristu Jēzu. Tagad Kristu Jēzu, tu esi tas un tas. Un tagad es par tevīm cīnos. Tev pašam nav jācīnās. Es izcīnīšu tavs kars. Bet ir reizes, kad viņš saka, ka kaut kas ir jādara mums. Un tā ir otra reize. Mēs redzam, ka Abrahams ticēja Dievam. Viņš uzticējās Dievam. Viņš izturēja. Un mēs atkal un atkal lasām par dažādiem ticības varoņiem un Dieva vīriem, kas paļaudamies uz Dieva apsolījumiem, stāvējus tiem, nebīdamies no ienaidniekiem, nebīdamies no draudiem, nebīdamies no situācijām. Viņi izgāja cauri vētrai. Tas tā kā viņa apsolījums ir vētras izejā. Tev priekšā ir problēma, bet Dievs saka, kas tev sagaida, ja tu iziestai problēmai cauri. Tad, kad tu izies tajai problēmai cauri, kad tu izies tam tumšajam drūmajam tunelim, tam tumšajam drūmajam laikam, tam ienaidnieka draudu brīdim, ja tu izies tam cauri ticībā. Un tā ticība ir tā sadarbība ar Dievu. Tu man teiksi, jā, bet es tā kā mēģināju mazliet, ja man, un es kādu redzēju tur no malas, viņam tā kā viņš ar te ticēja par dziedināšanu, viņam tā nesanāca, un tur, ka beigas bija tā nevisai tā. Jā. Jā. Man, diemžēl, nav iespēja šodien to parādīt, bet vecajā derībā ir ļoti labs piemērs, kā tas notiek, kā šie apsolījumi manifestējās mūsu dzīvē. Dažreiz tas prasa laiku, bet viens ir skaidrs un noteikts, ka Dieva jā ir jā. Un nē, ir nē. Viņš teica, es tev nesitīšu. Es tev nelādēšu. Es nekad nebūšu tev opozīcijā. Es nekad tev neatstāšu. Kad vien tu gribi pie manis griezties, nāc, es tev palīdzēšu. Tas, es esmu tas, kurš ielika tevī to dievišķo dabu. Ja tu esi pieņēmis Jēzus par savu kungu, tevī ir daba, vēlēšanās darīt Dievu gribu. Uzticēties viņam, iet līdz galam, paļauties viņam, pieķerties šiem viņa apsolījumiem. Un, zinat, dažkārt tas izskatās vienkārši pēc tādas no fiziskas paklausības. Bet tā fiziskā paklausība līdz šodien iesāk ar hei, slavēsim to kungu. Tā fiziskai paklausībai ir garīgas sekas. Jā. Es neko nejūtu, es vienkārši mehānisks ceļ rokas. Viņa teica, jāceļ un jādzied. Halleluja! Tam vienmēr ir garīgas sekas. Lieli un dārgi. Lieli un ļoti dārgi apsolījumi tev pieder. Viņi ir tev doti. Tāpēc, ka Dievs grib tev pacelt no tā sīkā, mazā, individuālā līmenīša, kurā tu šobrīd esi, vai par visiem mums vilni, tu laikam runā par kādiem jauniešiem, kas tagad mācās vidusskolā, viņus Dievs grib pacelt par tevi. Par tevi es runāju, kur tu arī nesēdi, kurā sektorā, kurā rindā, tu ar kā arī tu nejūties. Dievs šodien runāja ar savu apsolījumu individuāli tavā dzīvē. Viņš grib tev pacelt, atrisināt tavu problēmu un pacelt. Vēl augstāk. Viņam pasauli ir kā mazs tepiķītis pie kājām. Viņš saka, ej, mans dēls, es gribu, lai tu ietekmē to tepiķi. Halleluja. Jēzus vārdā.